Sveicināti, mīļie skatītāji. Pēc neilga laika man atkal ir prieks jūs uzrunāt, pastāstīt par jaunumiem, izmaiņām, jomā, kurai jūs sekojat ar interesi, kāds varbūt skepsi, kāds ar zinkārību, proti jautājums par izglītību, jaunatni, zinātni un sportu. Ir pagājis pusgads, kopš es stājos ministra amatā, Un pusgads ir tāds laika sprīdis un nogrieznis, kur ietvaros var vērtēt ne tikai plānus un ieceres, kas ir saprotami sākumā, bet jau rezultātus. Man patiešām par gandarījumu jāsaka, ka mana un manas komandas intensīva darba rezultātā mēs esam tikuši pie konkrētiem taustāmiem rezultātiem, tādiem rezultātiem, ko var novērtēt pat skeptiskais latvietis, proti tādiem, kas ir mērāmi naudas summās. Ir vairāki darbi, ko mēs esam paveikuši par visiem šoreiz. Es nestāstīšu dažus no tiem, jūs redzat. Mēs esam veikuši nepieciešamas soļus, būtiski reorganizējot pašu ministriju, lai tāpēc pāris nedēļām sāktu strādāt principiāli jaunā veidolā, gan struktūras, gan cilvēku ziņā. Arī valdība, ne bez mūsu aktīvas argumentācijas līdzdalības, tomēr ir lēmusi par būtisku piešķīrumu pirmskolas mācību izglītības iestādēm, kā risinājumu demogrāfijas problēmām un jautājumiem. Taču šoreiz es gribētu pieskarties tam jautājumu lokam, kas ilgāku laiku Latvijā ir palicis mazāk uzrunāts, tā kā atstāts novārtā, neakcentēts gana un pietiekami proti profesionālas un arodu izglītības jautājumiem. No vienas puses vairāk mēs runājam par to, kas notiek skolās kopumā vai notiek augstskolās, bet no otras puses tajā pašā laikā mēs arī saprotam, ka Latvijas ekonomika, Latvijas attīstībā, tā centrālā lieta ir tas, ko māks spēja prot zin mūsu cilvēku un cik labi tās zināšanas un iemaņas kompetences viņas var izvadot darba tirgu, lai gan veicināt ekonomiku, gan kāpināt savus ienākumus. Un tā, protams, ir, un acīm redzami, ir aroda un ir profesionāla izglītība. Un šajā virzienā mums patiešām ir izdevies īstenot virkni ieceru, reformu, par kurām es šodien gribētu jums īsāk pastāstīt. Mēs, vērojot to, kas notiek aroda un profesionāla izglītībā, redzam vairākas lietas, kas jau ir uzrunātas, un tās jums arī ir zināms viens. Ne pamat, ne vidējā izglītībā nav pietiekami kompetenta un apjomīga valsts atbalstīta vai pašvaldība atbalstīta karjeras ievirzes konsultācijas. Proti jaunieši, bērni nevar labi saprātīgi tālredzīgi izvēlēties tās profesijas, kuras viņiem vajadzētu apgūt, joms, kurā viņiem vajadzētu mācīties, domājot par savu darbu, par savu nākotni. Otra lieta, ko mēs redzam, ka līdzās plašai, sazarotai, bezdarbnieku pieaugušo tālāk izglītības jomai, ko tradicionāli pārvalda Labklājības ministrija, skolas un citas izglītības iestādes līdz šim ir bijušas ierobežotas, tam nav bijis iespēja izmantot to savu kapitālu izglītības iestādes resursus, cilvēkus, iekārtas, infrastruktūru, lai iesaistītos bezdarbnieku tālāk izglītības jomā. Un savukārt otrā pusē, tur, kur tās skolas nav, tur mums ir daudz un dažādi viendienas kantori, kas piedāvā nereti apšaubāmas kvalitātes apmācības kursus, kuru vajadzība un liederīgums ir zem liels jautājums zīmes, ir tīpaši domājot par reģionu ekonomisko attīstību. Trešā lieta, ko mēs redzam, mums patiesībā, lai arī ir, iespējams, jau no padomu laikiem pastāvoša profesionālo skolu, tīkls un infrastruktūra, līdz šim nav veikti nekad nopietni, tādi apjomīgi, taustāmi, uzskatāmi ieguldījumi, kas parādītu, demonstrētu profesionālu izglītību tādu, kā tā jābūt 21. Gadsimtā. Un pēdējā lieta, mēs ir tīpaši reģionos, bet ne tikai, sastopamies ar to situāciju, ka rau tie jaunieši, kas nav saprātīgi izvēlējušies tur, kur viņiem mācīties vai ko darīt pēc 9. Klases, lielākā un lielākā skaitā ir bez darba. Proti jauni cilvēki, kuriem vajadzētu strādāt,
Tāpēc vien, ka viņiem nav kvalifikācijas vai viņi nav izdarījuši pareizās izvēles, viņi ir bez šīm kvalifikācijām un tātad bez darba. Proti, jauniešu bezdarbs, tāpēc, ka nav attiecīgās kvalifikācijas. Mēs to visu skaidri zinām. Mums ir bijis un izstrādāts piedāvājums, kas no ir guvis arī finansiālu atbalstu nesenajā koalīcijas partneru darba grupas sanāksmē par ES fondu tālāku izmantošanu, ko tā, kā to sauc tajā birokrātijas valodā, par budžeta virsaistības iespējām. Proti tad, kad tiek diskutēts, kā turpmāk izmantot Eiropas struktūra fondus, vai nu tajās jomās, kas ir ļoti, ļoti svarīgs, vai tajās jomās, kurās mēs redzam labu atdevi. Un šīs sanāksmes rezultātā, balstoties uz mūsu piedāvājumu, mēs jau varam redzēt ļoti konkrēts rezultāts. Es varbūt par tiem īsumā pastāstīšu. Domāju, pats nozīmīgākais, pat tiešām nozīmīgākais panākums ir tas, kas saistās ar profesionālu skolu modernizāciju un būvniecību. Kā jūs varbūt jau atceraties, pagājušajā gadā, decembra mēnesī, saprotot, ka līdzinējā prakse sadalīt gandrīz 67 miljonus latu par lielu skaitu profesionālas izglītības iestādēm, katrai tur uz otras 2 miljoni rekonstrukcijas darbiem, mēs sapratām, ka šāda tāda, naudas tā kā izvietošana vairākos daudzos virzienos nav liederīga, jo tā nerada kritisko masu. Mēs netiekam šādas politikas rezultātā līdz 21. Gadsimta prasībām atbilstošiem mūsdienīgiem, pilnībā pabeigtiem, aprīkotiem ar kopmītnēm, ar iekārtām centriem, kas strādātu gan uz jauniešiem, gan uz pieaugušiem. Un tādēļ mēs nolēmām sakoncentrēt resursus, tos, kas mums ir, atlikuši no iepriekšējā perioda, un tos novirzīt nevis vairs vairāku desmitu, bet 5-6, taču pilnībā pabeigtu projektu īstenošanu. Pēc salīdzinoši plašai izvērtēšanas procesa, kas ir bijis grūts un darbietilpīgs, bet kā mums liekas objektīvs, mēs nonācām līdz to skolu skaitam, kas varētu pretendēt un kuru projekti ir gana jaudīgi un ar perspektīvu tādu skolu sarakstam. Šis process guva atzinību arī citu ministriju, un mēs varētu teikt koalīcijas partneru vidū, un līdz šim rezervētajiem 40, turpat 4 miljoniem, kas mums ļāva pabeigt 6 apjomīgus projektus, mēs pārliecinājām savus partnerus, un viņi tam piekrita, piešķirt vēl turpat 31 miljonu latu, lai mēs varētu īstenot vēl citus projektus, un tādā veidā mēs rēķinām, ka mums būs iespējas īstenot jau 10 šādu apjomīgu profesionālas izglītības centru rekonstrukciju un celtniecību, tā, ka katrā reģionā nebūs tikai viens, bet vismaz 2 šādi centri. Un šeit ir būtisks vairākas lietas. Pirmkārt, mums ir izdevies pārliecināt partnerus tieši ar šo savu plānu un pieeju, ka ir nepieciešams palielināt ieguldījumus Latgales reģionā. Ja būtu turpinājies process, kā tas bija līdz decembrim, pat ideālos apstākļus, ja nebūtu tur viss problēmas ar neatcinām izmaksām, Latgalē būtu 16% no visas summas. Pašlaik mēs ar šo jauno plānu un ar šo pārliecināšanu esam ieguši 30% no visas summas Latgalē. Otrakārt, kas man liekas ļoti svarīgi, tas pielikums klāt, kas ir 31 miljonus, praktiski 45 miljoni, kas nebūtu bijis, ja mēs nebūtu mainījuši aktivitātes gaitu un pārstrukturējuši. Ja vēl citiem vārdiem sakot, mēs ar savu reformu piedāvājumu esam guvuši palielinājumu, būtisku palielinājumu, kāds nebūtu, ja mēs tās reformas nebūtu piedāvājuši. Citiem vārdiem mēs patiesībā esam guvuši vislabāko apliecinājumu, cik pareizi reforma procesa visskaidrākā formā, proti naudas izteiksmē. Ja jūs maksājat par reformām, pie tam ar savu pietiekam apjomīgu naudu, uzņemoties virsaistības uz budžeta, tas nozīmē, ka reformas ir pareizajā virzienā. Tomēr tas ir tikai apliecinājums, ka mēs ejam pareizā ceļā, skaidrs, konkrēts, ļoti taustāms, visos reģionos redzams, bet arī dzen pierādījums, kā ir jārīkojas ar reformām. Jāformulē tā, ka tas gūst atbalstu
un tas atbalsts ir lielāks nekā tas būtu bijis pirms tam. Otrs vēl virkni lietas, par ko es minēju, ir, ka mēs esam pārliecinājuši partnerus novirzīt 4,3 miljonus šīm speciālajām jauniešu pārkvalifikācijas programām, kas vilks ārā jaunieši no situācijas bez kvalifikācijas, kur viņi varbūt var vai viņiem dot tikai grīdas tīrīt uz labu kvalifikāciju, kas viņiem dos iespējas normāli strādāt pie darba devējas, ko darba devējas arī novērtētu. Tad mēs ievirzīsim apjomīgs līdzeklis šo gada pusotru garajās profesionālās izglītības programmās, kas jauniešiem kāpina viņu kvalifikāciju. Trešā lieta, mēs esam pārliecinājuši partnerus novirzīt 2 miljonus karjeras konsultācijām izglītības iestādes. Tā, kas agrāk nav bijis. Nav bijis agrāk pamatu un vidējās izglītības iestādes karjeras konsultācijas, kurās, nu, kā es minēju, jauniešiem un bērniem izskaidro palīdz izvēlēties profesiju. Tagad būs 2 miljoni. Un visbeidzot, mēs esam panākuši vienošanos ar Latgalības ministriju, ka skolām, izglītības iestādēm būs nākotnē tiesības un iespējas piedalīties pieaugušo un tālāk izglītībā, tādēļ ne tikai vairojot kvalitāti šajā jomā, bet arī radot papildus ienākumus skolām, tajā strādošajiem skolotājiem un arī pašvaldībām, kuras teritorijas skola strādā. Un šie precīzi mērķēti pasākumi, kuru mērķis ir kāpināt profesionālas izglītības kvalitāti, cilvēku kvalifikāciju, kur pēc tam to var pārvērst gan ienākumos, gan sekmīgā strādāšanā darba vietās, un arī, dzen, tas ir tas reformas ceļš, mēs velkam ārā profesionālu izglītību no tādas, zināmas aizmirstības uz paraugu, uz to, kā tā jābūt 21. Gadsimtā, un precīzi jāatbilst gan ekonomikas attīstības vajadzībām, gan specifiski reģionu vajadzībām, kur tās ir. Es domāju, ka tas ir ļoti labs apliecinājums taustāms tūlīt jau no nākošā gada nolēmts politiski, par to mēs esam vienojušies, kas, domāju, radīs nu, ne tikai cerības, bet jau konkrēti apliecinājumi, ka mēs ne tikai runājam, bet arī darām. Bet pārējām lietām, kas saistās gan ar zinātni, tīpaši jauno zinātni piesaistīt pētījumiem un citām jomām, kur arī dzen mums ir rezultāti, tad par to nākošreiz. Viss labi!